Vēl pagājušā nedēļā četri bērni ar stārķa audzēkņi ar smagu vēmšanu un caurē tika nogādāti slimnīcā, un vai vairākiem audzēkņiem un bērndārza pedagogiem bija līdzīgi simptomi. Liepājas reģionālās slimnīcas nekādas komentārus nesniedz, notikušo komentēt atteicās arī bērndārza vadība norādot, ka par šādiem jautājumiem jārunā esot pilsētas izglītības pārvaldē. Tā informē, ka šobrīd situācija bērndārza ar stārķa esot stabilizējusies, un neviens jauns saslimšanas gadījums nav konstatēts. Ja otrdien, 11. maija vakarā jau bija tik veikti šie dezinfekcijas pasākumi, papildus gan ar kvarku lampām, gan antibakterīcīdajām lampām, gan arī virsmas dezinfekcija ar šiem dezinfekcijas līdzekļiem. Tas tika darīts balstoties uz slimību profilakses un kontrolas centra rekomendācijām, ka šobrīd veic saslimušo analīžu laboratoriskos izmeklējumus, lai noskaidrot, ar ko tieši cilvēku bērndārzā ir saslimuši. Tāpat turpinās darbu, lai pārliecinātos par slimības avotu un izplatību. Rekomendācijas ar bērndārzu un bērndārzu vadību strādājam, rekomendācijas ir sniegtas. Attiecīgi, tie bērni, kas ir mājās, ārstējās tātad ģimenes ārstu uzraudzībā, esam informējuši arī Liepājas ģimenes ārstu, kad ir šāds saslimšana. Bērns ārstējās mājās, izvesuļojās un uz bērndārzu dodas ar ģimenes ārsta zīmi, kad bērns ir vesels. Tātad atgriežos bērndārzā ar ārsta zīmi. Tie, kas apmeklē bērnu dārzu, tiem ir jānovēro veselība. Pārtiks un veterinārais dienas ziņas par šo gadījumu saņēma 12. maijā un tajā pašā dienā arī veica pārbaudi konkrētajā bērndārzā. PVD paņēma uztriepes no virsmām, kā arī savāca ēdienu diennakts paraugus. Pēc virsmu pārbaudes secināts, ka nekāda infekcija tām nav bijusi un vēl ir jāgaida ēdienu pārbaudi, kuras rezultāti būs tuvāko dienu laikā. PVD gan bērndārzā stārķis jau konstatējis vienu pārkāpumu – graudainais biespējams malts caur gaļas maļamo mašīnu. Ja, piemēram, svaigajā gaļā bija kaut kāds, nu es nezinu, patogēnais ierosinātais vai baktērija vai vīrus, ja, tad tas varēja piesārņot šo biespienu. Var domāt par to, ka nu, bija kaut kur piesārņot pārtika. Ņemot vairāk kā pārtikas produktus stārķa audzēkņiem un darbiniekiem viņa saslimšanas laikā veido no pilsētas trešās pamatskolas, PVD rītdien dosies pārbaudīt arī šo izglītības iestādi, kurā gan vēl nav konstatēts neviens saslimšanas gadījums. Tāpat pārbaudes turpināsies arī citās izglītības iestādēs, ņemot vērā, ka gan bērndārzs, gan trešā pamatskola un arī citas Liepājas skolas rītdien apgādā uzņēmums Māris Lācis. PVD vēl sagaidīs slēdzienu SPKC ekspertiem un tikai pēc tam pieņems lēmumu vai sūdīt kādu no iesaistītajām pusēm. Jānis Spruģis Cins, Elvis Puķevits, TV Kurzem.